Savukārt D mēs tagad atradīsim caur ko? Caur to, ka mums ir dots punkts. Šitam punktam ir jāapmierina šis vienādojums. Jā? Tad liekam vietā iekšā x, y, z vietā konkrētās vērtības un iegūsim to, ko vajag. Piektais būs nākamais. Pirmais. Ja tev ir grāmatiņa, tad var rakstīt. Pirmais gadījums. Tā, kas mums sanāk? Cik sanāk D? Aprēķinājums. Cik? Nule? Varbūt es no galas neatceros. Es te dzirdu arī cits variants. Plus 3? Nē. Plus 3, ja? Jā, plus 3 man patīk labāk. Tā, nu ieliksim vēlreiz. Tad mīnus 3 reiz 1 būs mīnus 3, plus 3 reiz 2 būs plus 6, 2 reiz mīnus 3 būs mīnus 6, plus D. D 3, jā, ja mīnus 6 noīznās, un D ir 3. Tātad mīnus 3x plus 3y plus 2. Esam dabūjuši plaknes vienādojumu. Tā, pirmspēdējais uzdevums, 503. Pirmo daļu ņemsim mazliet garāku, ja? Pabeigsim šo tēmu un tad pēc pauzes tad iesāksim par funkcijām. Visam vienkārši, kur ir taisni un kur ir plakni, sāksim ar to. Tā sistēma mums kas ir? Taisni, jā, jo šitā īstenībā ir kā divi plakni šķēlumi. Šeit ir plakne, nu vienīgi tāda deformēta, jo te nav x, jā, un nav arī brīvā locekļa, bet plakni tā ir. Jā, tad princips būs sekoju atkal tāds pats, kā bija tajā 1499. Laikam. Ka sīnusu mēs tam leņķim mēs meklēsim, kā atkal modulis no n reiz v dalīts uz modulis n reiz modulis no v. Jā, tas princips nemainās. Tagad tikai domāsim, kuras lietas mums ir zināmas, kuras nav. Kurš no lielumiem ir zināmas? N vai v? N, jā, n mums ir normāls vektors šai plaknē. Ja? Tātad no šeienes mums sako, ka normālas vektoriņa, koordināts mums ir 0, 1 un mīnus 1. Ja? X nav tātad 0, I pie Y 1, pie Z mīnus 1. Precīzi. Tad mums atkal jāaprēķina šīs ten taisnes virziena vektors. Ja? Nu, šodien jau trešo reizi, bet tas ir tāds sarežģītāks un grūtāk atcerēties. Tātad virziena vektori mēs atkal meklēsim kā ko, kā determinantu. Un pie reizes arī determinantu atkārtojam. Tikai uzmanīgi šeit pirmajiem plaknei, jā, tas mums, protams, ir jāuztais no tajā parastajā formā. Viss jānes pa kreisi. Jā, tātad šai gadījumā kas būs? Kāds būs otrā rindiņa šeit? Cik? Viens, nulle un viens, vai ne? Jo
Y nav, un mīnus Z nāk kā plus Z, tāpēc viennieks, ja, šeit. Un pie X jau ir viennieks. Un šeit nekas tur baigi nemainās, X un Z mums nav, tāpēc 0, 1, 0. Nu, izvirzam atkal pēc pirmās rindas, skatāmies, kas sanā. I sanāk ar koeficentu mīnus 1. 0, mīnus 1. Mīnus J. 0, mīnus 0. Jā, tad 0. Un plus K reiz 1. K reiz 1. Tad mīnus I plus K. J mums nav. Tad mīnus 1, 0, 1. Mīnus 1, 0, 1. Nu, normāls vektors ir, virziena vektors ir, liekam iekšā tajā formulā. Ja. Kuru numuru es tev pateicu? 55. Ā, 55, tad vispareizi. Man likās 504. Vajadzētu sanāt leņķim, jā? Sanāt? 30, vai ne? Jā, tieši tā. Apakšā kvadrāts. Un augšā moduls no mīnus 1, ja nemaldies. Atie... Kas? Nu, kāds šeit tāds varētu būt, jā. Nu, tas... Tas determinants ļoti iespējams, ka būs, jā. Jā. Pret. Plakni. Šeit sanāk n reiz v 0 reiz mīnus 1 plus 1 reiz plus 1 reiz 0 plus mīnus 1 reiz 1. Jā, šeit nulītas noīsinās, paliek mīnus 1 moduls no mīnus 1 1, viena puse, tātad fi ir 30 grādiem. Nu, līdzīgs uzdevums. Mums īstenībā līdzīgs uzdevums pēdējais bija arī pie plaknes, kur mums bija jānosaka punkta
simetriskais punkts pret taisni, ja, plaknē. Es nezinu, vai jūs atceraties, bet bija tāds. Šeit līdzīgs uzdevums, tikai tas viss uz trīs dimensijām. Ja. Es iesaku schematisku zīmējumu, lai saprastu, kas tur notiek. Tad mums ir plakne. X plus 3, Y minus 4, Z minus 13 ir 0. Jā. Mums ir punkts. M. Nu, viņš teorētiski var būt tā pusē, bet tas nemaina. Ja, tad mēs vienkārši visu... pagrozīt pa 180. Nu, mums tātad vajag simetrisko punktu. Tātad šeit atdurās un mums vajag šeit M1. Ja? Ir jautājums par šo punktu. Simetriskais punkts. Tātad perpendikulārs. Šādā veidā. Nu, un simetrijas tādēļ, ka šitas nogrieznītes apzīmēsim ar kaut kādu O. Būs vienāds ar šito, jā? Ja OM būs vienāds ar OM1 no dotā. Citiem vārdiem sakot, O īstenībā mums sanāk šī nogriežņa, MM1 viduspunkts, vai ne, viduspunkts. Tad, ja mēs atradīsim šo punktu, mēs varēsim atrast to diezgan loģiski, jā, caur viduspunktu formulu. Tad mums vajadzētu atrast šo punktu. Īstenībā šo O punktu varam interpretēt. Viņš sanāk dotās plaknes, nu, šitās iedomātās taisnes, kas te iet krustpunkts, piekrītam man. Ja mēs te pagarinātu viņu kā taisni, apzīmēšu ar kaut kādu taisni L, jā, tad O ir šo divu krustpunktus. Savukārt, ja mēs dabūtu taisni L, tad krustpunktu būtu tāds un plaknes krustpunktus, jā, 9 nevaldus. Tad vajadzētu atrast taisni. Kas mums no šī kas mums šeit taisnē. Tad punkts M pieder mūsu taisnē L. Tas ir zināms. Kas mums bija vajadzīgs, lai dabūtu taisnes vienādojumu? Mums vajadzēja punktu un virziena vektoru. Virziena to V, ne, šeit. Pie tam V jābūt un mums ir nepieciešams V nav zināms, bet ir zināms, ka V jau. Kur mēs to V? Es ne, tad tā V īstenībā ir perpendikulārs tai plaknei. Tas nozīmē, ka kas, ko mēs varēsim ņemt par V? Normāls vektors no šitā, vai ne? Ļoti līdzīgi kā vienā, kurā tu tajā uzdevumā iepriekšējā vai aiziepriekšējā, tikai šeit mēs domājam līdzāk. Labi, tad N mums līdzās būs, tad V būs vienāds. Tas būs vienāds ar 4. 1, 3 un minus 4. Un mēs varam dabūt taisnes vienādojumu. Ko? Kā kanonisko, vai ne? Kādā formā mums tas bija? Tad x nu x nu tas ten un v nu
mums bija kas? V mums bija tas M, N un P. Jā. Šitas ir tas. Un punkta M, koordināts X0, Y0, Z0. Tātad taisna L ir kanoniskajā vienā formā. X mīnus X0, jeb X mīnus 2 dalīts uz 1, ir Y plus 1, precīzi, dalam ar 3, un Z mīnus 3 dalam ar mīnus 4. Tad šī ir mūsu taisne, un mums šīs taisnes punkts ar plakni X plus 3 Y mīnus 4 Z. Tad vajag no šeienas dabūt krustpunktu. Nu, bet, kā es teicu, pašķiram atpakaļ 4, 9, kurš tas tur bija, neatceros. 4, 9, 5. Vai ne? Tad esam reducējuši tagad uz to 4, 9, 5. Mēs tur darījām caur to parametru, vai ne?